Re, viss ēters ir te! Kara darbība otrajā pasaules karā mūsu valsti nesaudzēja un izpostīja likteņus gan civiliedzīvotājiem, gan karavīriem, no kuriem daudzi tika piespiesti karot. Šodien un rīt Latvijas okupācijas muzejs rīko plašu konferenci, kurā daudzi speciālisti sanāk kopā un analizē to, kāds varētu būt patiesais kara upuru skaits. Un turpina Viktāna Strate. Gaidot rekonstruētā nama atklāšanu un vēl iekārtojot jauno muzeja ekspozīciju, vēsturnieks šodien pulcējās okupācijas muzejā Latviešu strēlnieku laukumā. Lai meklētu atbildes uz jautājumiem par Latvijas tautas zaudējumiem otrajā pasaules karā un cilvēku likteņiem. Pirmā pasaules karā mēs zaudējām 27% no iedzīvotājiem, un otrā karā mēs eksakti vēl neesam to izpētījuši uz 10 līdz 100 cilvēkiem precizitāti, bet arī būs 20 līdz 25% zaudējumu. Noteikti piekdaļa un varbūt pat ceturtā daļa no visiem iedzīvotājiem mira, izbrauca vai tika izsūtīti kopā ap 450 tūkstošiem cilvēku. Ir zinām jautājumi, kas nav vēl līdz galam noskaidroti un kuriem būtu jāstrādā. Ir sevišķi, piemēram, karavīru zaudējumi, kas bija Vācka militārijos spēkos, literatūrā varam atrast norādījums, ka krituši no 15 līdz 80 tūkstošiem. Lestens kapos ir 25 tūkstoši, un šitais te būtu jāskaidro. PSRS pusē karojošo latviešu strēlnieku likteņu spētījusi vēsturniece Ilze Jermacāne. Zināms, ka sarkanajā armijā tolaik cīnījās ap 100 tūkstošiem latviešu. Tā kā padomju laika vēsturē uzsvars likts uz varoņdarbiem, plašus datus par zaudējumiem jeb kritušajiem ir grūti atrast. Turklāt vēsturniece savus kolēģus mudina paraudzīties uz zaudējumiem plašākā mērogā. Zaudējumi jau nav tikai kaujas laukā kritušie vai mirušie no ievainojumi. Zaudējumi ir arī, kas ir ar represētajiem karavīriem, kas tika represēti latviešu karavīri šajās te sarkanās armijas daļās, vai gūstā kritušie, dezertējušie, vai pat no bada mirušie bija tāda problēma, ka latviešu divīzijā bija bada problēma, problēmas ar pārtiku 42. Gada pavasarī, un tad arī ziņojumos parādās šā tad Latvijas kompartijas ziņojumos, ka bija arī cilvēki, kas mira no bada. Konference, kurā vēsturnieki pulcēs, lai meklētu atbildes uz vēl neatbildētiem jautājumiem, turpināsies rīt. Vita Onstrete, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.